Izmisumā ar domām par saimniekošanas pārtraukšanu pēc vilku uzbrukuma jēriem ir aitkopis Emīls Jauntēvs. Jērus balvu pusē nokots plēsējs, kas tagad nomedīts, bet tas tik un tā mieru nevieš. Bažu iemesls vilku populācija palielinās, bet tos medīt lielākā daudzumā nedrīkst. Un plašāk Dinijas iemeļ Jaunos sižetā un brīdinājumu tajā būs nepatīkami skati. Svētdienas rītā aitkopi Emīlu Jauntēvu pārsteidza grēcīgs skats. Ganību laukā un upē miruši vai nāvīgi ievainoti gulēja 34 jēri. Paviršie ievainojumi mudina domāt, plēsējs tiem uzbrucis ne tikai lai barotos, bet gluži vienkārši izklaidētos. Pa pāriem gulēja, viens bija dzīvs, viens bija beigts. Un tas dzīvais bija tāds, kad pēdējā elpas vilcienā viņš bija sakropļots, sakostas kaklis. Pusgadu vecie lopiņi bija kļuvuši par vilka laupījumu. Saimnieks par to ir pārliecināts. Valsts meža dienestā gan vēl gaida analīžu rezultātus. Mednieki negaidīja. Divas naktis pēc uzbrukuma uzraudzīja apkārtni, paredzot, ka plēsējs atgriezīsies. Un trešajā naktī tā tas arī notika. Taču šis nomedītais vilks jau nav vienīgais. Bija novada 8 midzeni. Man konstatēti pa novadu. Un jā, tur paņemsim midzeņa vidējo skaitu, lika kaut kādi 8-10 vilki uz tā midzeņa vismaz. Un pareizinām ar 8, nu sanāk tas skaitlis briesmīgs. Pēc valsts meža dienesta vērtējuma Latvijā mitinās ap 1400 vilku. Mednieki šim skaitlim netic, esot vairāk. No uzskaitītā tiek noteikts, cik daudz atļauts medīt. To nosaka Latvijas valsts mežzinātnes institūtā Silava. Šogad atļauts ne vairāk kā 300 vilkus. Priekš mūsu pašreizējās populācijas tas ir dikti pa maz, es uzskatu, ja? Jo vilku blīvums ir pieaudzis vairāk kārt, bet mums ir atļauts nomedīt tik, cik mums atļauj Eiropas direktīvas. Kāpēc neļaut medīt vairāk vilkus, kas aizvien biežāk nodara postījumus aitkopiem visā Latvijā? Šādu jautājumu uzdot Latvijas aitu audzētāju asociācijā. Ne vides aizsardzības un reģionālās attīstības, ne zemkopības ministrijas tai nav atbildējušas uz aicinājumu sākt sekt vilku radītos zaudējumus. Lauku atbalsta dienestā aicina pieteikties līdzfinansējumam, ar ko iegādāties suņus, un aitas apdrošināt. Emīls Jauntēvs apgalvo, jērus apdrošinātāji neapdrošinās. Sliktākais scenārijs ir pārdot īpašumus ārvalstu investoriem un pārvākties dzīvot uz ārzemēm, jo acīm redzot iestādes, kurām būtu jāuzņemās atbildība materiālā, izteiksmē to nav gatavi izdarīt. Saimnieks uzskata, ka 34 jēru nokošanu varēja novērst, jo vilki uzbrukuši jau maijā. Taču toreiz medniekiem rokas bijušas sasietas. Vilkus sāk drīkst medīt tikai no jūlija vidus. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.